Yeah, the queen. What the fuck? God. What the fuck? What? What? Oh. Sala smani savāca! Tā dzīvē, haizīgi sarīs, iegās tei nosit. Tā dzīvē nenotiek. Tā dzīvē nenotiek, čau. Tā dzīvē jau pa mani. Nē! Sala manda. Nu, nē, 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 nē. Mirsti, guļ! Esi pelnījis, esi pelnījis, iegārši. Šit tu spaņem ļoti daudz laika. What? Burkāns fly away! Fly away, fly away, fly away, fly away. Snieg, snieg, snieg. Tu tak var uztaisīt pats. Nē, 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 snieg, nē. Prēdī, pēkšķi random aizlidoj. Vai mal. Es tev palīdzu, es tev palīdzu, what the fuck? Ej, dīs tev pilota tiesības nevar dot, kas fuck? Viņš aizlidoja, blēt. What the fuck? What the fuck? Kāpēc, kas notiek? Kaut kas iekā piekšā. What the fuck? Kāpēc iekāpēc? Es tikai ārā netiks. Viņam nesanāk, liekam. Tev kartes nospelnosies pēc tam. O, sniegs. Es teicu, ka tu nevajag braukāt. Tu man sa... What the fuck? What the fuck? What the fuck? Dievs! Ko? Ejo. Jā, tā bija izmanta. Oh, what? What? Tu redzēji? Jā! Viņš vienkārši palēcās gaisā. Bet kā tu to ātrumu uzņēmi? Es, bļa, pa taisno uz leju krīt. Skatījā, reāli fizikas likumus skaties. Lai jūs varētu... Bet es tieši tā ar domāju, nu. Svingo, regu. Tu gadrīz no vietas to izdari. Mēs, bļa, vispār, es no trešā stāvlēs. Iedomājies, ka tu esi... Nedavilku līdz tai platformai. O, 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 fizikas likumi, paskatīs tevi, kādi tur fizikas likumi. Palēd! Kurva, nu? Nē! Es tikai... Nē! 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 What?